Vasara ir gan makšķernieku, gan laivinieku laiks, un patiesībā tās pilsētas, kuras atrodas pie Gaujas, ir mazliet uzvarētājas šajā brīdī. Un arī Strenči ir tāda pilsēta, kas ir dzimusi Gaujas krastā un jau izsens to ir izmantojusi, jo šai pilsētai vienīgajai visā Baltijā ir starptautiskās plosnieku pilsētas status. Šodien iepazīsim Strenču cilvēkus un uzzināsim, kas viņiem ir svarīgs un vai arī plosnieku gēns vēl joprojām viņos mīt. Tāpat arī uz plates liksim melodiskas dziesmas. Jūs esat tāds kā vietējais plosnieks šobrīd, vai ne? Tā izskatās. Jūs to sauc par plostu vai par laipu? Vai kas, kā laipu izskatās kā laipu. Un ko jūs šeit darat? Makšķerēt, jā? Jā, kā redzams. Kā ir ar to makšķerēšanu Strenčos? Nav tik slikti. Ir zīves tāpat tās, var noķert. Bet jānāk ir, es skatos ar divām makšķerēm uzreiz. Vienu uz grunas, vienu uz pludu. Un kas tad te ķerās? Raudiņas pagaidām, kāds plicītes paņem. Nosaudoties arī var, vai ne? Protams, viss var kopā pienot. Strenči ir plosnieku pilsēta vēl joprojām. Protams. Un jūs esat plosnieks, jūs esat plostos? Nē, es esmu tikai makšķernieks, un kas izbauda dabu. Bet ar laivu tomēr varbūt kādreiz braucat? Jā, protams. Vakardien nobrauca laivu, noķēru divas līdakas un vienas rītas roteri. Arī tepat pa Gauju? Jā. Gauja tāda laba vieta, vai ne? Laba vieta, kur atpūsties. Pilsēta arī kaut kā ietekmējās no tā, ka tā Gaujas krastā ir izveidojusies, kā jums varbūt, šķiet? Varbūt, bet cik pēc laikiem, bet tagad cilvēki mazāk šitien. Daudz ir izbraukušas, tā domāju. Kā ir ar pašiem makšķerniekiem? Vai Strenčos viņi paliek vairāk vai mazāk? Kā? Izskatās, ka mazāk šobrīd ir tukšu. Paras, ka bija 2-3 gadu atpakaļ, tad bija pilns. Vismaz kaut kāds atim, bet šobrīd ir vienam. Bet tas varbūt nozīmē to, ka jums tās zīves vairāk tiek? kā lai pasaka, varbūt kādam tiek. Kas ir tas labākais vēl Strenčos bez tās upes, kas te tā? Klusums, miers, var atpūsties. Mierīgi mazpilsēt, vai ne? Bet tomēr ceļš iet cauri. Jā, iet braukts tāpat cilvēki arī. No Igaunijas man šķiet sanāk, vai ne? Igaunija, jā. Bieži var sastapt Igauņu kaimiņus Strenčos? Reti kad, bet gadās. Īsti neapstājas? Ne. Varbūt nemāk makšķiret? Varbūt nemāk šķiet. Jā, jāmāc. Cits intereses. Kā mēs varētu nosūtīt sveicien? Visiem Strenču iedzīvotājiem. Labi. Un ko mēs viņiem varētu novēlēt? Lai izbauda apkārtni un vidi. Un Gauju. Un, protams. Labi. Paldies. Kas mums ir rakstīts? Kārlis Kazas. Kazāks. Piparmētru draugs. Mans labais draugs. Mans piparmētru draugs. Es arī esmu krastā maziņš augs. Man arī ziets, kad briedīs tumsas raugs, pats piecelsies un sevi vārdā saugs. Tan da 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 da. Mans labais draugs, mans piparmētru draugs, es arī esmu vien maziņš augs. Man arī lapa, zaļa lapa plauks, un kad to pļaus, varbūt vairs neatauks. Varbūt vairs neatauks nekas, varbūt vairs neatauks nekas. Varbūt vairs neatauks nekas, varbūt vairs neatauks nekas. Tan da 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 da. Mans labais draugs. Mans piparmētru draugs, es arī esmu vien maziņš augs.
Jūs esat vietējie, ja? Jā. Cik ilgi jūs dzīvojat jau Strenčos? No dzimšanas. Un kādi ir Strenči? Nekur citur negribētu dzīvot. Kāpēc tieši tā? Zāļā. Tīra pilsēta. Jauki cilvēki. Šis ir plostnieks? Jā. Ja? Un kāda viņam tā loma ir? Vai jūs arī mākat plostu taisīt? Nav gadījies. Mēs tikai skatāmies svētkos. Jums ir svētki, plostnieku svētki. Kādi citur īsti droši vien, ka tādi nav? Ir jau citur, ir tāpat tās mazas salacā. Ir. Bet tur ir citādāki? Tur jā. Nu, tur es neesmu bijis nekad. Tur ir citādāks plosts noteikti, vai ne? Jā. Kāda ir tā plosta, varbūt nozīme Strenčos? Jo Strenči tomēr arī plostnieku pilsēta un vienīgā Baltijā starp citu. Tā jau lai. Nogrāk tie bija daudz. Ārzemnieki brauc tāpat tās pie mums arī katru gadu. Nu, tā. Uz tiem svētkiem tieši? Nu, svētkiem ir jau arī kaut kāda komerci, tie kaut kāda plostiņiem braukā. Tā kā, nu, tas ir viens redz. No nozīmīgākajiem notikumiem Strenčos. Pilsētas svētki un plostnieku svētki. Kas vēl Strenčus veido? Kā teikt, slimnīca. Jā. Var teikt, darba vietas ļoti daudz apkārtējiem cilvēkiem. Jā. No apkārtnes brauc. Pat no cēsīm. Nauk strādāt tāpat citu. Jā. Jā. Nu. Droši vien galvenokārt cilvēku veido. Uh-huh. Agrāk Gauja ar plostniekus piesaistīja, jā, un tā arī tie plostnieki tad tā sadzīvojušies. To mums jau ir jau būs 20 gadu divpārējiem. Drīz jau. Labi, mēs varētu kādam nosūtīt sveicien. Kam mēs varētu sūtīt? Nezinu par. Kam varētu sūt? Draugiem vai kam? Varbūt kādam tuvākajā laikā ir kādu jubilē? Te pats stāv, jā, jubilē. 25. dzimšanas dienā. 25. dzimšanas dienā. Nu, mēs varētu aizsūtīt jums pašai, bet tad mums kopā jāsūt viņai sveicienu, vai ne? Jā, jā, jā. Labi, izvēlkam kādu dziesmu. Autobus debesīs divu pītis. Nu re, tieši tuvu vienai no upēm jau esam. Jā. Labi, daudz laimes. Uzaugu zaļā pļaviņā, stāv to zolīņu vidiņā. Pusī dienas zeltā gāju otru pusi sirbā. Es uzaugu pilnībā, tik nīstam. Es aiztecējām divu salītes norietēj. Dilmu žiņus es garīju laimīti sirsniņā. Dilmu žiņus es garīju laimīti sirsniņā. Thank you.
skaistā pilsētā, augstiem mūriem slēgtā sargātā. Skaļu dziesmu es dziedāju smieku pīnu vainacī, es dzīvoju līksmībā. Tik nīstam divu pītēs aizte ceļā, divu salītēs norietēji. Divu mužiņus es gaļīju laimīti sirsniņā, divu mužiņus es gaļīju laimīti sirsniņā. Divu mužiņus es gaļīju laimīti sirsniņā, divu mužiņus es gaļīju laimīti sirsniņā. Ilgo to un meklē to, ilgo to un meklē to, bet neatrastu. Jūs Strenčos dzīvojat visu laiku? Nē. Esat dzīvojis arī citur? Es vispār esmu cēlies no Cēsu apriņķa. Un kā tad nonācāt līdz Cēsim? Nu, tas ir garš stāsts, tur romānu varētu sarakstīt. Un tomēr esat priecīgs esot šeit, vai tomēr ir kādu brīdi tā sajūta, ka Cēsis ir īstās mājas? Nu, nē. Tas tie ir gadi un tas ir viss, kā saka, ne jau. Pa vieglu dzīvi meklēdams laidos projām. Es vispār varu no 90. gada te. Līdz tam es Valkā vien dzīvoju. Jūs tāds kārtīgs vidzemnieks esat, vai ne? Nu, tā iznāk. Un vēl jo vairāk tāds uz ziemeļiem tā. Kādi ir Strenču cilvēki? Dažādi. Vai viegli te ir iejusties? Es nezinu, man visur viegli iejusties. Es tur iesapu pusgadu pa Krieviju izvandīju, dzimteni aizstāvēju. Es visur man labi. Ja tu pats esi kā cilvēks, tad visi ir labi. Mēs esam tā nevis ienākuši jūsu pagalmā. Kā tad ir Strenčos saimniekot? Atsaucīgi kaimiņi? Nu, ja pats esi kā cilvēks, tad kaimiņi arī kā cilvēki. Vai Strenči mainās? Neko daudz. Paliek nemainīgi. Jā. Labi, nosūtam kādam sveicienu, ko mēs varētu pasveicināt. Es ko mazdēlu varu pasveicināt. Labi, nosūtam mazdēlam sveicienu. Tad izvēlkat plati, lai izskan dziesmu. Var pusītē. Iedam šādu. Baltie lāči, pacel glāzi priekā. Smaids ar smaidiem tiekas, brīdis gūstam zāds, pacel glāzi priekā, mirklis vien ir ļauts, sirds ar sirdi tiekas, atkal projām trauc.
Haidi šonakt draugam, nebēdā par rīt. Atmiņās būs jautra, dienas aizvanīt. Vēlreiz glāzi priekam, nāks pret rītu trauc. Tavam ceļiniekam nevajag daudz. Vēlreiz glāzi priekam, nāks pret rītu trauc. Tavam ceļiniekam nevajag daudz. Gan jau kādu reiz atkal tiksimies. Ceļš ir mana dzīve, kādēļ asaras. Sirds kā bezdelīga, nespiež to nekas. Ceļš ir mana dzīve, kādēļ asaras. Sirds kā bezdelīga, nespiež to nekas. Vieni, ja kādreiz citi mīlēt solīsies, klusi to pīt sirdī mani atcerījās. Vēlreiz stūkstu priekam, gaiš lai paliek bais, saules ceļiniekam tālāk doties lais. Vēlreiz stūkstu priekam, gaiš lai paliek bais, saules ceļiniekam tālāk doties lais. Pacel glāzi priekam, dota mums šī nakts, smaids ar smaidiem tiekas, brīdis gūstam zāks. Pacel glāzi priekam, dota mums šī nakts, smaids ar smaidiem tiekas, brīdis gūstam zāks. Kas šī ir pa vieta? Tad šī te vieta ir tā kā tautā saukta Birzīte. Viņa tagad ir atjaunota, agrāk šeit ļoti sen atpakaļ arī puikas bija vācās kopā un šeit bija uztaisīts sporta laukums, šeit bija gan basketbola, gan futbols, arī volejbols, loda, grūda, šķēpa, meta, viņa principā darīja visu kaut ko, tad tas viss ar laikā jau viņa aizbrauc prom, tad viss tā kā aizgāja, aizauga. Kurš aizbrauc prom? Aizbrauc, principā aizbrauc tie puiši, kas te to darīja, tas jau bija pirms daudz gadiem. Tā bija tā kā viņu pašu iniciatīva? Jā, viņu pašu iniciatīva. Man teica vienkārši stāstīja, kā viņa paša nāca un spēlēja visu kaut ko. Un tad tas viss tika atjaunots. Nav daudz pagājis, tagad ir viss labi iekārtos šeit. Un, kā redzam, ir gan basketbola, gan volejbola laukuma, gan viena salikta stieņa. Vēl, protams, redzam to, ka nav bērzu. Nav bērzu, vai ne? Jā. Ir priedzi? Bērziem bija tā, ka bērzi bija jau izauguši un viņi bija ļoti veci un jau palika tā kā nedaudz bīstami un viņi tika izzaģēti. Bet tad es vietā var redzēt, ir sastādīti bērziņi visur apkārt. Klau, bet jājautā, kā tu visu to zini? Es to visu zinu tāpēc, ka es te patās blakus pāri upītai dzīvoju. Tur. Un, jā, uz to pusi. Un ir tā, ka... teiksim tā, gan man tētis, gan vecētiņš ir stāstījis, kas noteikās, gan pats esmu piedalījies labiekārtošanas darbos un tādā veidā arī to visu kā uzzinājis. Un pats esi no šajienas vai kā tas ir? Es pats esmu tā kā vairāk no Valmieras, šeit man tā kā ir lauku, kuras atbraucas pa brīvdienām vasaru. Vai maziņš tu arī šeit pavadīji savas vasaras?
Jā, protams. Jo tā mēdz būt, ka tad, kad brīvlaiks sāks, tad bērni tiek aizsūtīti uz laukiem. Protams, jā. Tikai tad, kad es biju maziņš, tad šeit vēl nekas nebija iekārtots. Tad viss bija tāds, kā tas bija, aizaudzis. Nu, šeit nevarēja, nebija ne mīnas no sporta laukuma. Bet pāri upītē nāci? Jā, protams, kaut kad jau viss kaut kur bija. Viss, kas jānāk skatīties, ne, tāpat tās par savu pagalmu padzīvoties garlaicīgi. Un tagad tu nāc šeit spēlēt bumbu, kaut ko darīt tādu? Tagad kādreiz, jā, kādreiz, kad ir laiks, laika jau nav daudz, bet kādreiz atnāk uzmētā tāpat tās. Un bieži jau dzirdi vakaros, ka šeit mums spēlē volejbolu, un cilvēki tāpat tās nāk, atpūšās. Tad visādos gan svētkos, tas ir lieldienās, vēl kas ir, nezinu, jā, pirms jāņem. Šeit arī noteikti tiek organizēti visādi pasākumi vietējiem. Tā kā tiek vārīts zups, tā pankūks, tādi pasākumi bērniem, tā kā arī daudz, kas ir. Tad sanāk tā, ka... Tas ir vērts atbraukt tiešām pastīties, jo tad tiešām savācās visi apkārtējie. Tad sanāk tā, ka paveicies ar kaimiņiem, kur īstenībā kaimiņi tādi konkrēti nav, vai ne? Bet šeit kaimiņi nav, jā. Bet ļoti tāda mierīga, bet forša vieta. Jā, paši arī var nākt mierīgi atpūsties, pasēdēt kādreiz, ja vēl. Ir Strenčos vēl kaut kādas tādas vietas? Ir pāris vietas, bet nu šī man ir tuvākā. Kam mēs varētu nosūtīt sveicienu? Kam man jānosūt sveicienu? Nu, jebkuram. Varētu nosūtīt sveicienu. Strenču novada vadībai, nē, kā būtu pareizāk. Strenču novada vadībai, droši vien. Nu, visticamāk, jā, principā cilvēki īstenībā vislabāk es būtu nodot sveicienu cilvēkiem, kas šo visu kopi un sakopi un dara tā, lai šeit vienmēr viss ir sakops, tīrs un lai visiem priecīgi šeit nāks un uzstrēties. Labi, uzlaikam dziesmu viņiem. Uzlaikam dziesmu. Jānis Lemežis. Man jānolasē. Jānis Lemežis un Ēriks Upinieks. Pieskāpiens. Laiks ir dzīvē, kad jūtu par vēlu, kļūdes nožēlu. Tik uz sienas redzu es tēlu, ēnu meklēju. Viras pašumā mākuņu ēdas, zemī aizstāco. Manas domas, kā stundas tik lēnas, nav ko nožēlo. Viens pieskāriens tev, domas paliek man, lai dzirdi, kā tas gan tevu man. Viņš manus vārdus ņem, paņem to visu sev. Zinu, ka būsim kopā mēs. Smilšu pulkstēni stāp uz galda, mūsu dzīve tajā ir. Pasaulē lietas, kas pāri mums valda, vienkārši tā. Saule vai vējš mums sāpie vienalga, tas mūs neturēs. Cilvēks būtne, kam jūtas ir alga, atrīstēdēs. Viens pieskāriens man, domas paliek tev, lai dzirdi, kā tas skan. Tev un man. Viņš manus vārdus ņem, paņem to visu sev. Zinu, kā būsim kopā mēs. Viens pieskāriens tev, domas paliek man. Dzirdi, kā tas skan tev un man. Viņš manus vārdus ņem, paņem to visu sev. Zinu, kā būsim kopā mēs. Kopā mēs.
mēs. Lai gan plostu strenčos mūsdienās ir sējis vien retais, ir tādas lietas, kas šeit nerimst un kas paliek. Piemēram, šī pati birzīte. Kā jau mēs dzirdējām, tiek stādīta no jauna. Un tāda arī strenči laikam ir. Šeit ir gan jaunāki cilvēki, gan vecāki, un visi zina to, ka viņiem ir mīļa šī mazpilsēta, kur atrodas Gaujas krastā. Un lai arī Gauja ir upe, kas maina savu tecējumu, strenči šeit ir jau ļoti labu laiku. Bet mēs tiksimies jau pēc nedēļas pavisam citā pilsētā.